Šogad aprit 33 gadi kopš 1991. Gada janvāra barikādēm. Esam klāt piemiņas brīdī Mārupes kapos, pieminot barikāžu laika pirmo nevainīgo upuri šoferi Robertu Mūrnieku, kurš tika nogalināts 16. Janvārī tieši pirms 33 gadiem. Skanot patriotiskām dziesmām Mārupes valsts ģimnāzijas kora izpildījumā, jaunieši tiek iedvesmoti domāt par patriotismu nozīmi. Tas ir mans lepnums. Es reprezentēju savu valsti, un tomēr šajā barikāžu laikā mums ir jāatcerās, ka tagad mūsu tautai mums ir jābūt lepniem, ka mēs arī varam stāvēt zem sarkanbalts sarkanā. Manuprāt, patriotisms ir ticēt Latvijai, mums katram, un tiešām tas ir šausmas, kas notiek pasaulē, bet ļoti svarīgi ir ticēt mums klātesošajiem draugiem, ģimenei, cilvēkiem, kas cīnās par mūsu brīvību un sarkā tajā pašā laikā Latviju tagad. Un es domāju, ka jā, patriotisms ir kopā būšana, uzticība un ticība nākotnē. Mēs visi turamies kopā, mēs esam stipri, cenšamies būt stipri arī par to, kas notiek apkārt mums. Manuprāt, patriotisms ir doma par mūsu tautu, atcerēties mūsu tradīcijas, aizsargāt valsti, ko es darīšu, kad man būs 18 tieši obligātajā dienestā. Ir tā vienotība, kas ir Latvija, mēs esam tā Latvija, un tas ir, kā mēs jūtamies par mūsu zemi, par mūsu mājām, un par to, kas aizsargā mūsu mājas. Patriotisms, tas nozīmē valsts aizsargāšana, mūsu meiteņa aizsargāšana, mūsu sieviešu aizsargāšana, un jā, pastāvēt par valsti. Dzīvā vēsture. 1991. Gada barikāžu muzeja ekspozīcija klātienē apmeklētājiem atklāja atmodas laika atmosfēru un notikumus pirms 33 gadiem, vieniem ļaujot gremdēties vai dalīties atmiņās, bet jaunākai paaudzē labāk saprast neseno vēsturi. Ļoti liela nozīme ir arī tam, ka Ukrainā sākās karš un sāka atrēties par barikāžu notikumiem. Mūsu dienās ir daudz, kas jāmācās no tā, kas barikādē bija. Gan apziņošanas jautājumi, gan ēdināšanas jautājumi. Tādi mēs arī saprotam to, ka uz barikādēm bija arī ļoti bīstami. Patriotizmu, pašupuriešanās, tas, ka mēs neviens nezinājam, ar ko tas beigsies, par to visu ir jāstāstā, neapšaubami. Tā ir uzdrošināšanās, gatavība iestāties par savas valsts brīvību, demokrātiju, par tiem pamatprincipiem. Šogad 1991. Gada barikāžu aizstāvju atceres nedēļas tēma ir barikādes dziesmotā revolūcija ar plašu kultūras programmu visā Latvijā. Notikuma epicentrs gaidāms 20. Janvārī Doma laukumā ar piemiņas ugunskuriem un Rīgas koru un skatītāju sadziedāšanos, kā arī barikāžu muzeja būs ekspozīcija un fotogrāfija izstādi. Būs tiešraide arī Facebook barikāžu lapā, kā arī LSM no 2 līdz 4. Un ļoti ceram, ka jūs, skatītāji, nāksiet uz Domu laukumu, palīdzēsiet iedzīvināt šo te tēmu dziesmotā revolūcija, kas notiek joprojām un kas notiks vienmēr. Dziesma ir tā, nu, tas ir, man liekas, tas mūsu spēcīgākais ierocis. Šogad tiks turpināt arī pērn Ukrainas atbalsta biedrības Tavi draugi aizsāktā akcija sveču liešanas meistardarbnīca Doma laukumā, aicinot līdzi ņemt sveču atlikumus, kurus varēs uz vietas arī ziedot. Anete Lesīte, Dzintars Spriņģis, Latvijas televīzija.